Šovakar raidījumā Nāc TV puiku sarunas. Viss par un ap motocikliem, motokrosu, spīdveju, motosacensību organizēšanu un kāpēc Latvija ir liela motosporta zeme. Saruna ar Latvijas Motosporta federācijas ģenerālsekretāru Kasparu Kuļikovu. Ceturtdiena, 8. maijs, 21:30, kanālā OTV. Sveicināti! Man sauc Kaspars Kuļikovs, es esmu Latvijas Motosporta federācijas ģenerālsekretārs. Nāc TV! Katru darbdienu 21:30.